figūra čūska tiek izpildīta secīgi apbraucot konusus sākot no labās puses. Apbraukti tiek pilnībā visi konusi, tātad respektīvi pēc pēdējā apbrauktā konusa ir jāsaglabā taisnvirziena kustība. Kājas ir uz kāpšļiem, saglabājot motosiklu kontroli ar sajūgu un aizmugurējo bremžu palīdzību šī figūra tiek izpildīta. Sasaiste ar ceļa satiksmi varētu būt sekojoša. Kā piemērs, minot lēna braukšana, šķēršļi, priekšmeti, kuri var gadīties jūsu ceļā, gan apdzīvotā vietā, gan ārpus tām.